te visi pamat uz zem kājām. Piesniet visas pamatvērtības, pazūd tiesības tev izvēlēties. Ja godīgi nav brīvas Latvijas, piedot varbūt var, bet rūktums paliks. Kaut kas iekšā salūst tev un viss. Piedošana mēdz būt liekulīga, vienkārši lai būtu miers un viss. Kā var piedot, ja nemīl savu tautu? Kā var piedot, ja atkal melo tev? Kā var piedot, ja neļauj elpot bērniem? Kā var piedot, ja sit vai ģimenēm? Jā, fars un nekompetence, lēmumu impotence, haoss un pretrunas, televizorā pasakas, aizliegt, atņemt un sodīt. Tā ir Latvija, godīgi, neatbildēs neviens ne par ko, un mums tas vēl ir jāpiedod. Kā var piedot, ja nemīl savu tautu? Kā var piedot, ja atkal melo tev? Kā var piedot, ja neļauj elpot bērniem? Kā var piedot, ja sit vai ģimenēm? Kā var piedot, ja nemīl savu tautu? Kā var piedot, ja atkal melo tev? Kā var piedot, ja neļauj elpot bērniem?